hoy juega Floorball contra Escuela de Liepaja. Vamos a ganar. Esperemos un buen partido y Grevis no sabe jugar. Tolī pēc pāris minūtēm sāksies sadarbības spēle. Floorball uz kurš pret FK Liepāju. Baldē pret Melniem, skatīsimies. Tā jau turpinājām, redzēsim, kāds būs rezultāts. Spēle ir dēļ sadraudzības savu klubu starpā. Turpināsim kaut ko tādu. Varbūt kādreiz arī uzspēlēsim futbolu. Laiks rādīs. Šitādā sporta veidā ir? Jau nezinu pagājā. Jau mēs tam patīk. Tu tiks galā ar šiem pienākumiem? Tikai nosaukt uzvārds un aiziet. Rezultāts tablo ir. Tablo rādīs. Un kā tu esi ievities futbolistu trenējot? Vai labi, vai paklausīgie džeki. Viss saprot tādi. Tā kā es domāju, varbūt sezonas laikā kāds futbolists pie mums parādīs. Un varbūt otrādi klausies. Varbūt tu ne, to es jau nezinu. Tad futbola mārķi ir jāuzteiks, tam mēs zinās. Miķelsons ir labā māla otrā māja. Tālāk Stopots ir trešā māja, kreisā māla. Un Egilns Mēls ir labā māla. Tālāk Lūks ir centrs, pirmā māja, Dobričovs ir otrā māja. Kāds ir šis sporta veids? Ir grūti, grūti, protams, grūti. Arī nevar centrāsīt pār. Lēk, plānēt. Viss normāli. Brīvi. Un vējš ir labā mala trešais. Un vējšā mala trešais. Ko esi labā mala? Skaties, mēs visu kontrolējam, tu netur filmē. Skaties, pirmā ripa! Verpakovska nūli. Kaut kas neredzētu? Tas ir kaut kas neredzēts. Varēja, viena viša pa tālu. Ne tev kurš tagad piedāvās līgumu? Būs jādomā. Rista paini! Tas sieviešu sportēji, tad es ņem savus vārdus apakaļ. Nav nekāds, te baigi smagā cīņa notiek, kontakt cīņa un fiziski pavisam citskatējā futbolā. Tomēr smaga lieta, smaga lieta. Cits kustības, viss citādāk. Junies ne tagad savā, krūzē, bet mēs cīnīsimies. Mūsu komanda uzvedēs viennozīmīgi, mēs vairāk gribam. Es to redzu, mēs kopīgi. Mēs esam kopā vairāk.